mums ir tādas pašas rokā, kā tas bija Pēterim, un tad tie cilvēki, kas darbojas draudzē, kas Kristus miesu, jo draudz ir Kristus miesa, Kristus miesu darbina, un mēs dodam iespēju citiem atnākt un atrast šo debesu valstību. Nevis vienkārši man vajag Kristu, lai viņš man vēl vien leduskapu iedot, lai viņš man dziedināt, tas ir labi, kad mēs dziedināmies. Tas ir labi, ka mēs tiekam vaļā no kaut kādām atkarībām. Tas ir labi viss, bet tas ir domāts kaut kāpēc. Un tas ir domāts, lai mēs turpinātu šo darbu. Tas ir domāts, lai mēs kļūtu līdzīgi Kristum ar vien līdzīgāk, kamēr mēs dzīvojam. Tas nozīmē, ka mūsu raksturiem jāmainās. Tā nav tikai āriena. Āriena arī tev kaut kas pamainīsies. Bet iekšiene. Iekšienē mums jākļūst tādai, ka mēs varam dzīvot tur kopā ar Kristu. Lai mēs nebūtu tie, kas sāpina, kam ir skaudība, kam ir greizsirdība, kam ir kaut kādas lietas, kas cenšas dzīvot ar viltību uz cita rēķina, kas melo, netiks tie debesu valstība. Man tas ir ļoti žēl, bet tā jāsaka. Tā ir patiesība. Tā ir rakstīts Bībelē. Mēs nevaram sludināt šo medus evaņģēliju, medus evaņģēliju. Ja? Tas tā nav. Evaņģēlijs ir nopietna dzīva lieta, un tas, kurš tic, Kristum un turas pie viņa vārdiem, tas iet uz mūžību. Halleluja. Man ir patiesi arī prieks vēl vienas, ka man šorīt no rīta liecināja, kad, faktiski, jāsaka, visiem, mēs visi lūdzām, un tāpēc esi vienmēr lūkšanās, nepalēt garām sapulces, jo Dievam vajag tevi izmantot. Viņam nav citas iespējas, kā uz šīs zemes kaut ko mainīt, kā tava ticība un apliecinājumi, mutes apliecinājumi, vārds, ko tu saki, lūkšana tava, ja? Mums bija šeit baibē draudzene, ja? Rita, lūdza, lai aizlūdz par viņas tēti. Viņam mamma kaut kādā citā baznīcā arī iet, bet tur laikam tā, nu nav šis virziens uz šo dzīvo pilno evaņģēliju šodien. Jo ir cilvēki, kas tic, ka viņš bija, un tic, ka viņš nāks, bet netic, ka viņš ir šodien šeit. Ja? Un mēs esam pilni evaņģēliju draudzi. Un mēs lūdzām. Un šis cilvēks ir brīnumainā kārtā, jo dakteri teica, ka nekas nebūs. Tieši tāpat, kā manam krustdēlam kādreiz teica, nekas nebūs. Manam vīram teica, nekas nebūs. Dakteri visu to teica, bet viņi dzīvo un ir. Ja? Un tā šis arī šis tētis šodien, lai gan pats viņš vismazāk izrādās tic Dievam, bet vēl ir laiks, vai ne? Bet toties viņam apkārt tie cilvēki, jo viņi zvanīja mums, mēs lūdzām, un šis vīrs ir atdzīvojies. Otrs vīrs, kas bija, par ko mēs lūdzām kāds Oskars, viņa mamma bija šeit, tad, kad bija Dmitrijs Makārenko, un viņai divi dēli ir, tad ir Oskars, Ventspilī, un vēl viens cits dēls. Nu, tas nav vienkārši, tas nav tā patās, tāpēc, ka mums nāk līdz kaut kāda lāsta, mēs ne par ko, kā stūrgalvīgi tauta, neejam pie Dieva, un līdz ar to mums šie lāsti mūs māc nost, bet mēs vienalga neejam pie Dieva. Viņa ir otrs dēls, kurš kaut kad ir bijis baptistos, un tas ir pieklausīties. Tas ir bīstami, būt tuvu Dievam, un pēc tam aiziet projām. Vēlns tev atmaksās? Pa īstam, jo tad tu nonāc viņu varā. Ja tu aizien no Dievnam, tu aizien no draudzes, tu aizien no Kristus miesas, tu izej ārā. Bet tur taču, tur šeit valda vēlns, šeit nevalda Dievs uz šīs zemes. Lai tā zeme ir skaista, bet šeit valda vēlns, un viņa palīga. Tikai tie, kas ir Dieva draudze, mēs esam kā skafandrā pasargāti. Viņš mūs var aizsniegt, viņš mūs var aizstāvēt, jo viņš ir augstāka vara par vēlnu tomēr. Viņš ir valstība, kas valda arī par šo valsti, bet dotā momentā vēlns joprojām var melot mums, viņš mūs apmelo, samelo mums, mēs noticam un mēs dzīvojam viņa varā, un viņš ir atnācis, lai viņš tik, viņš ir, kas viņš ir? Melis? Melutēvs? Viņš atnāca, lai zaktu, laupītu, nogalinātu. Un to viņš arī dara. Kāpēc cilvēki, kāpēc mēs slimam, kāpēc visādas lietas? Nu, tāpēc, ka tā. Ja? Bet mēs varam kļūt par šiem Dieva bērniem, mēs varam būt Dieva dēli, kā Dieva dēli un Dieva meitas. Tas nozīmē, ka mēs varam Dieva gara vadīt. Un mēs varam savādākas lietas darīt. Mēs varam savādāk dzīvot. Ja? Mēs varam saprast, ko tad īsti mums šis Dievs ir devis. Kas tas par mantojumu, kur mums kungs ir devis? Kā tas ir, ka viņš ir šeit? Viņš ir tagad. Ja? Nu, ka viņš sēž pie Dieva tēva troņa un aizstāv mūs, to mēs zinām arī. Ja?
bet viņš arī starp mums. Viņš ir Dievs, kas ir starp mums. Viņš ir Dievs, kas dzīvo mūsos ar svēto garu. Un tad, ja mēs tam ticam, tad viņš var sākt darboties. Viņš sāk darboties. Un tas ir paldies Dievam, ka šie, kad mēs arī lūdzām par šo Oskaru, kas bija Ventspilī, mēs tad par to otru dēlu nezinājām, uz Oskara sieva bija atnākusi, un lūdzu, vai mēs lūdzam, un es, Edvards Bezrājs arī uz reanimāciju, un tur praktiski neko viņam labi nesolīja, jo viņš jau bija tajā stadijā, ka pilnībā organisms nieres bija atteikušās, un organisms vienkārši pats sevi indēja nost, viņš bija piepams, pārpams, un pēc mūsu lūkšanas, tajā vakarā vai nākamā rītā kaut kad vai naktī, viņam nieres sāk strādāt, un puslitrs urīns jau iznāca laukā, un aizgāja visi. Mīļie, tas esam mēs, maz pulciņš, maz Jēkaba pulciņš, bez Dievs saka, nebaidies pulciņ, dari savu darbu. Un, protams, ka visas šīs lietas notiek tamdēļ, lai šie cilvēki arī atgriezos, vai viņam apkārtie cilvēki, ja? Ne jau tāpēc Dievs dziedina, lai cilvēks atkal iet uz eļu, ja? Bet nu, viņam ir izvēle, viņam Dievs dod vēl un vēl un vēl iespējas. To vajag novērtēt, bet mēs bieži nenovērtējam. Bet viņai ir vēl viens dāšais ievai. Brālis jaunākais, kurš ir bijis baptists kaut kad. Izgājis laukā no tā visa. Nu, normāls kristietis nesvinēt Jāņus un nelikt pār ugunskuram, jo tā ir, tas ir, nozīmē, ka tu pielūdzi svešus dievus, auglības dievu. Nu, tajā vidē nebūs. Tu vienkārši esi attiecies no eņģeļiem, no pasargāšanas, no tēva. Tu esi attiecies, tu esi aizgājis projām, kā pazdušies dēls. Un tu lec pār ugunskuram, viņš lec pār ugunskuram un iekrīt iekšā. Nu, cik nelēc pār ugunskuram un neiekrīt iekšā. Bet viņš iekrīt iekšā un nemaz neesot bijis tik ļoti pārdzēries. Nu, un iedomājies, vienā naktī, tai skaistajā mūsu svētku, latviešu līgo svētku rītā, ko mēs tik ļoti sargājam, mums tik ļoti patīk būt tai līgo, bet tas viss ir pagānu dievu svētki tie. Un to tik bieži kristieši negrib saprast. Viņi ķerās pie Ēģiptes un ķerās pie Kristus un domā, ka katrā kāja savā laivā un ka varēs izbraukt tā. Bet nevarēs tā izbraukt. Un viņš, un abi dēli vienā rītā, Jāņu rītā abi dēli reanimācijā. Viens šeit, viens prom, citā pilsētā. Tas ir normāli, tas nav normāli, vai ne? Tas izskatās pēc kaut kāda lāsta. Un es ieteicu šiem mamītēm nākt uz Dievnam, vienalga uz kuru, bet uz Dievnam mācieties, kas ir Dievs, mācieties runāties ar dzīvu Dievu, mācieties kaut ko darīt, iet pie šiem dēliem, runāt ar viņiem, jo reanimācijā vienalga viņi dzird, tas vienkārši jāzina, un nepadoties. Ja? Tāpēc varbūt mēs šodien arī vēl lūksim par šies aizmirs, kā to puisi sauc, bet kā arī nebūtu, tad Helgas divi dēli, ja? Viņu sauc Helga šo sievieti. Un tātad šis te Ritas tētis, un varbūt vēl kaut kādi. Reizēm mums ir tā, ka mēs paši tikai nevaram noticēt, vai mūsu lūkšanas darbojās apie mūsu pašiem. Bet tad, kad mēs lūdzam par citiem, tad mūsu ticība kaut kā ir stiprāka. Un vēl kas ir ļoti svarīgi, mēs darām to draudzē. Ir tāda tendence, man nevajag draudz, es pats varu lūgt. Dievs tos apsolījumus, ka Elles vārti neuzvarēs, Viņš ir devis draudzēji, Kristus miesai, nevis man personīgi. Es tagad tas pareizākais, es citus nevaru ciest, man citi nepatīk, man visi kaitina, man vispār kaut kas. Nē, tā ir Kristus miesa, un Dievs viņu ceļ. Un Dievs saka, mīli savu draudzi, turies pie viņas, lēnprātībā, piekāpībā, panes otru, un tad Kristus miesa sāk darboties varenas lietas. Tās ir varenas lietas. Mums ir vajadzīga šī vadība. Pēterim Kristus prasa, kas es esmu, par ko tu mani turi? Un tas jautājums mums ir katram, kas atnāk līdz Kristum, viņam jāiet tālāk iekšā Kristus draudzē, un jautājums ir, kas es esmu? Un bieži vien cilvēki ienāk draudzē un tā kā paliek tādā pusceļā, nē, nu tu mans glābējis. Jā, viņš sāk glābt, mēs zinām, viņš sāk glābt. Sākuma posmu dot tikai Kristus. Bet tālāk mums ir jāpārveido mūsu prāts, mūsu raksturs, mums jānāk uz dievkalpojumiem. Tāpēc Kristus atnāca un izveidoja draudzi. Un viņš saka, tā ir mana miesa. Es esmu šīs zemes caur to, kad dzīvoju cilvēkos, mans gars dzīvo. Un tad, kad viņi ir kopā, viņi dara varenas lietas.
Un viņš vāc mūs kopā savos namos. Viņš taisa šo miesu savus zemes. Mums tas jānovērtē. Tā kā Dmitrijs vakar teica, ja, ka viņam, ne, viņš kaut kur no dievkalpiem teica, ja, ka viņam atklāsme, ka viņš ir šī Kristus miesa. Ja tu esi draudzē, tu kalpo, tu turies šajā miesā, tad tu esi viņa miesa. Un viņa miesa nevar būt nolādēta, šī jaunā miesa. Šī jaunā miesa nav nolādēta. Tā, kas palika krustā, tā bija nolādēta. Tur visas slimības palika, tur visi lāsti palika. Mēs esam kaut kas cits, bet ko mēs zinām par Kristu? Ko mēs domājam? Par ko mēs viņu turam? Un tur ir teikts, Pēters atbildēja, tu esi Dieva dēls. Tā kā man Kālebs atbildi. Jā, Kāleba. Dieva dēls. Kristus ir Dieva dēls. Viņš ir gara vadīts. Viņš ir svētā gara vadīts. Viņš visu darīja to, ko tēvs viņam lika. Neko citu. Un svētais gars ir mūsu aicina to darīt. Mums nekas īpaši reiziem nav jādara, mums ir jālūdz, mums ir jāpastāst citiem liecības, kas faktiski nav mūsējās. Mums reiziem tā ir, nu, ko tad es stāstīšu? Ko tad es savu liecību stāstīšu? Mīlī, tā nav tava liecība. Tā nepieder tev. Tu to neizdarīji. Tā bija caur tevi, bet tā nav tava. Tā pieder Kristum, un tā ir viņa pagodināšanās tavā dzīvē. Tā ir šīs ticības izpausme, jā, bet tā ir viņa liecība, jā. Tas ir svarīgi. Mēs uzvaram velnu kā? Ar Kristus asinīm un liecības vārdu. Abas lietas nav no mums, bet liecības vārds ir mums jāpasaka. Kristus ir devis savas asinis. Zini, tad mēs taisām velnam, zini, kā saka to, man kaut kas stāstīja, ka tie... Austrumu tie cīnītāji, kas cīnās ar tādām zobariem, tādiem līkiem, ja? Viņi taisa tādu harikiri, viņi taisa, ja? Mēs to ar šīm te divām lietām, Kristus asinīm un liecības vārdu, mēs taisam velnam harikiri, ja? Mēs viņu nīcinām ārā, viņa spēku nīcinām ārā, mēs atbrīvojam sev ceļu šeit lāstu un slimību un nāves apdraudētajā pasaulē, mēs taisam ceļu kā džungļos. Un mēs ejam uz debesīm, un mēs velkam vēl līdz citus. Tas arī ir nopietnas uzdevums. Mums ir divas lietas, mums ir divi bauši tikai, ja? Mīlēt savu Dievu un savu radītāju no visu sirds, no visu savu spēka. Un vēl mums ir uzdevums ļoti nopietnas. Mīlēt savu tuvāko. Jāizpēta, kas ir tuvākais. Jāizpēta, ko nozīmē mīlēt. Tas viss ir Bībelē rakstīts, un tas jādara. Tāpēc, ka piektajā mūsu grāmatā par svētībām ir teikts, kas? Nevis tas, kas tur rakstīs, tas viss visiem pieder. Nē, tur ir teikts, kuri klausīs, mēs klausīs. Kuri dzirdēs un darīs. Un tur ir 14 labas lietas, 14 svētības. Un pavisam daudz nesvētības. Ja? Kad neklausa. Dzird, bet neklausa. Kāpēc es līdz šai vietai aizēm tagad runāju par to, kas mums ir Dieva dēls? Par ko mēs viņu turam? Jo viņš mums ir atnācis, mēs gaidam no viņa kaut kādu dziedināšanas labu palīdzību, visu kaut ko. Tas ir labi. Tas ir tas, ko Kristus dara saviem bērniem, caur Kristu atnāk pie bērniem, kur viņa sekotājiem. Vienkārši atnāk, lai varētu viss notikt, lai šie divi bauši tik piepildītu šīs zemes. Un uzdevums lielais. Un lielais uzdevums ir ejiet, iemāciet, kristiet, ja? Tas ir jādara. Mēs bieži vien gribam to, ka mums, nu, mēs vēl varētu mīlēt Dievu tēvu savu radītē. Tas jau, nu, to mēs varētu, tā kā viņš ir tālu projām. Nu, tā kā, to varētu. To tuvāko ar tā pagrūtiet, ne, reizēm. Tev nav tā? Man iet grūti. Man jāapgraizās, godīgi sakot. Man savas sirds jāapgraiza, man savas raksturs jāapgraiza, jo nav vienkārši visus mīlēt. Vai ne? Bet tad, kad tu centies to darīt, tu briesti Kristu, tavs raksturs mainās. Tāpēc tas tāds, tas likums ir labs. Nu, un tad vēl tas ir, ka mums jāiet un jāsludin. To arī mums reizēm negribas. Mēs visu kaut ko darām, bet to negribas tā kā. Un paldies Dievam, ka mēs aktīvi to atsākuši. Mēs tas tik priecīgi, ka mēs esam atsākuši to darīt. Jo tāda reizēm tāda sajūta, ka mēs tā kā letarģiskā miegā bijām. Kad, tā kā mēs darām, labas lietas darām, bet uz ielas mēs neejam. Aktīvi nesludinām. Mēs esam
tā beigās nostrādājušies, un tā mums ir grūti, un tā mums nav spēka, ka mēs knapi svētdienu uz to dievkalpojumu atnākam. Kur nu vēl uz kaut kādām lūkšanām aktīvi vajadzētu nākt? Jo saprot, ja tu nāktu uz to kaut kādu lūkšanas grupu, tu zini, cik cilvēki varbūt būtu dziedināti, vai kaut kāds ties notikuši būtu, ja? Pa vienam mājās ir labi lūgt, un es paldies pasaku visiem tiem, kas mums ir šajā sardzē uz mūriem, ja? Kas pa draudzi lūdz katru dienu, to, ja tu neesi vēl pieteicies, lūdz piesakies, lai zina, ka, kas kuru dienu lūdz. Man ir rītdiena, es vispār, nu, tā kā man ir jālūdz pa jums, bet, nu, rītdiena ir tā mana diena arī vēl, es esmu pirmdienā. Tā ir cita, bet ir, kad mēs kopā lūdzam, tas ir svarīgi. Kur divi vai trīs tā kunga vārdā, tad viņš ir starp mums, ja? Un viņš liels lietas dara. Ja? Viņam ir Elis atslēgs. Kā Makārenko teica un mūsu mācies Aleksejs saka, paldies Dievam, ka cilvēkiem nav iedot šīs Elis atslēgs. Mēs visus pakārtē, visus tuvos salikt tur iekšā. Ko? Ja? Nevis mīlēt, bet salikt iekšā, lai viņi nemaisās. Reizi mēs arī varam izdarīt. Mums ir mēlēji un varens spēks. Tāpēc Dievs mums iedevis debesu atslēgt, lai mēs to labo darām. Mēs savu draudzi debesu atslēgs. Taisam vaļā durvis un cilvēki redz uz debesīm. To mēs varam izdarīt. No šī ceļa nevar noiet. Kāpēc es tā garu ievadu, tad taisu? Es vispār gribēju citu kaut ko šodien runāt. Bet Dievs man tādu vārdu atklāja. Es tā kā gribēju nolikt nost, bet es nevaru nolikt nost. Es nezinu kādam cilvēkam, jo dievkalpojums ir tas, ka Dievs kalpo cilvēkiem, nevis es. Man ir jāļaut Dievam kalpot cilvēkiem. Es nezinu, noteikti ir kaut kādi cilvēki šeit, šodien šeit, kuri domā, kuri kaut ko grib izlēmt savā dzīvē, kuri kaut kādu lēmumu grib pieņemt, kuri kaut kādā varbūt strupceļā ir, vai kā es nemāku pateikt, vai bezizējā, vai neziņā. Viņi grib pieņemt kaut kādu lēmumu, kaut ko darīt. Bet šis lēmums nav saskaņots ar Dievu, nav. Un tu tā kā esi apņēmies, tu tā kā gribas kaut ko darīt, bet tu neesi saskaņots to ar Dievu. Un man Dievs dev divas rakstvietas. Jeremija 44. Tur ir par to, kad par elgdievības dēļ, kad elgdievība tauta elgdievības dēļ, tad nāk posts pār Jeruzālēm. Un interesanti, ka viņš saka 7. Pantā. Tagad tā saka kungs, pulku dievs, daudzu dievs, pulku, tas ir daudzu dievs. Izraela dievs. Kādēļ jūs darāt lielu ļaunumu paši pret savu dzīvību, lai Jūdā zustu vīrs un sieva, bērns un zīdēns, un jums nekas neatliktu. Kādēļ kaitinat mani ar savu roku darbiem, kvēpinat citiem dieviem Ēģiptes zemē? Uz kurien jūs aizgājat un apmetāties? Vai tādēļ, lai jūs tur zustu un būtu par lāstu un izsmiegstu ar visām zemes tautām? Vai esat aizmirsuši savu tēva ļaunumu, Jūdas ķēniņu ļaunumu, viņu sieva ļaunumu un jūsu ļaunumu, ko tie darīja Jūdas zemē un Jeruzalemes ielās? Līdz šajā dienā jūs nebijāt satriekti, kaut gan nebijāties un nerīkojāties pēc manas baustības un likumiem, ko es devu jums un jūsu tēviem. Tādēļ tā saka pulku Dievs, Izraela Dievs, redzi, pret jums es vēstīšos ar ļaunu, lai iznīdētu visu Jūdu. Es apmestos, es ņemšu Jūdas atlikumu, kas devās uz Ēģiptes zemi, lai apmestos tur, un tie visi tur tiks piebēgti. Tie kritīs no zobena un bada, tie ņems galu no maza līdz lielām. No zobena, no bada tie mirs, tie kļūs par lāstu, par šausmām un par nolādiem un par izsmieklu. Es gribu pateikt, ka šodien Dievs nekādas tādas lietas vairs netais vienreiz ir pateikts, un tā ir. Tas ir principā tā Ēģipte un tā elgdievība. Tas ir, kad mēs meklējam palīdzību citur, ne pie Dievu. Mēs nemēģinām lēmumus pieņemt, meklējot Dieva garu, meklējot šo vadību, jo Dieva bērni ir tie, kas ir tā kunga gara vadīt. Tie, kas nevadās no Dieva gara, tie nav Dieva gara vadīt. Un tie nav Dieva dēli. Principā tepat nav tā, ka viņš no kaut ko tagad sliktu darīs. Ja? Tu vienkārši aizies aiz draudzes robežām, tu aizies aiz Dieva ietekmes robežām, tu esi šai svešai Ēģiptes tumsas zemē, un tevi tur vienkārši sēdīs. Tas pats par sevi jau lāsts aiziet ārpusē. Un principā ne jau tāpēc es tiek teikts, lai tas tā notik tagad, ja?
tu kaut kādu lēmumu gribi pieņemt. Tu neesi runājis ar Dievu. Un ja tu neesi runājis ar Dievu, tas nav teikts, ka tev Dievs pilnīgi citu kaut ko teiks. Varbūt viņš piekritīs tavam gudrajam lēmumam, bet varbūt nē. Bet tu neesi ar viņu parunājies. Tu neesi sadzirdējis jā vārdu. Tev nav atbildēts ne caur Bībeli, ne citādāk. Un tas var ievest postā, lāstā un dažādās tādās lietās. Bet Jeremija to runā tāpēc, lai tauta saņemtos un atgrieztos no ļaundievības. Var atgriezties, var nožēlot to. Vienmēr var nožēlot, kamēr vēl saka šodien. Kamēr vēl saka šodien, neej tur. Es nezinu, kam es tagad runāju, bet es noteikti ir, varbūt neviens viens cilvēks. Un tad bija otra vieta, es jau domāju, nē, nu tas tā, bet es otra vieta atkal par to pašu tēmu, tad es saprotu, ka man ir jārunā. Ja Dievs runā divreiz, tad ir par to jārunā. Lai gan tēma nav patīkama, mēs šodien gribēju runāt par kaut ko tādu ļoti patīkamu, bet laikam mēs nevaram tā, ka mēs ejam atgriežam citus cilvēkus un tie, kas sēž jau draudzē, tie, kas jau ir Kristus miesa, ka viņi no Dieva bērnu, no Dieva dēla statusa aiziet projām, Dievs to negrib pieļaut. Un tāpēc, laikam, tas man jārunā ir. Lai gan nu, nav patīkama temats. Un te ir par dumpīgiem dēliem, par citā tulkojumā man šeit ir par stūrgalvīgu tautu. Ja? Un te ir 30. Nodaļā Jesaja 30. Vai dumpīgiem dēliem, saka tas kungs, vai ka tie dara nepēc mana padoma, ka tie līgs, tad salīgst, noslēdz līgumu, ja? Nepēc mana gara krādami grēku pie grēka, kā var cilvēks, būdams draudzē, nodžēlojas grēku, to pašu galveno, un ja atgriezies atpakaļ tēva namā, un kā var atkal šie grēki notikt, kas atkal notiek, kāpēc mums tomēr ir jānožēlot, ja tādi grēki mums tiek piedodas, bet mums ir jāatzīst, ka mēs esam aplam darām. Un tad jau šeit runā, ka tie dara nepēc mana padoma, ka tie līkst, nepēc mana gara, kaut kur tu grib, kāds būtu grib aizbraukt, kādam vienkārši līgums, es neprotu tagad pateikt, bet Dievs grib runāt uz kādu. Varbūt tu kaut ko tu esi sabijies, tu tagad no bailēm, aiz bailēm tu kaut kādu lēmumu pieņem. Es gribu teikt, nē, nevajag aiz bailēm pieņemt lēmumu. Bailes nav ticība uz Dievu. Bailes ir pretēliet, bailes nāk no velna, bailes nāk no tumsas. Atgriezies atpakaļ pie tā, ko runā Dievs. Atgriezies atpakaļ pie kaut kādām savām atklāsmēm. Atgriezies atpakaļ vai vienkārši meklē, ej lūkšanā, meklē kaut kādu atbildi, un mums pēc tam būs, mēs varbūt lūksim kopā pēc tam par šo visu. Jo es saprotu, ka Dievs brīdina. Dievs brīdina nevis tāpēc, ka viņš noteikti darīs tā slikti. Tāpat kā Ninive, viņš teica, jūs visi mirsiet. Un Jonam bija ietu jāpasludina, bet tur bija viena laba lieta. Tas tiek teikts tāpēc, lai atgrieztos, nevis lai paliktu tajā. Un tāpēc arī šodien jārunā mani. Tie grasās uz Ēģipti doties. Man viss nav prasījuši. Tad tomēr divi bērniem ir jāprasa, kur tu doties un ko tu dari. Un tverties faraona patvērumā un glābties Ēģiptes ēnā. Bet faraona patvērums jums taps par kaunu un glābiņš Ēģiptes ēnā par izsmieklu. Kaut gan viņa augstmeņa jau Coānā un viņa sūtņa jau Hānes sairdušies, visi piedzīvos kaunu, dēļ tautas, kam nav ko dāvāt. Tie nevar ne līdzēt, neko dot, tik kaunu un apsmieklu. Un te vēl tālāk. 7. Ēģipte ir nieks un neko nevar līdzēt. Tādēļ es to saucu par lepno, kam jāiznīkst. Lepniem Dievs pretojas. Lepnie neprasa Dievam padomu. Lepnie paši zin, kas jādara. Tie nav kalpi, kas prasa kungs, kā jādara. Astotais pants saka. Tagad ej un raksti to viņiem uz dēlīša. Ieraksti grāmatā, lai paliek nākamām dienām par liecību uz mūžiem. Jo tā ir dumpīga tauta, dēli, kas pieviļ. Dēli, kas negrib klausīt kunga balstībai, tie redzētāji, tad nu, gaišreģiem, vai, nu, ne gaišreģiem, bet praviešiem, ja, saka neredziet, un arī praviešiem saka, nesakiet
mums taisnība, runājiet, kā mums patīk. Sakiet tikai tīkamu vien, aizvācaties no ceļa nost, no tā, kas prom no mums Izraēlas svēto. Tad, kad mēs nemeklējam Dievu garu vadību, tad, kad mēs nemeklējam šīs lietas, faktiski mēs atsakamies no Kristus. Tas ir nopietni. Tādēļ tā saka Izraēlas svētais. Tādēļ, ka jūs nicinat šo vārdu, paļaujieties uz varmācību un negodīgumu un uzticieties tām, pār jums nāks vaina kā plaisa, kas liek krist grēzam mūrim. Augs, bet piepešis sabrūk. Un tā tālāk. Bet es jums te pantā tomēr Dievs saka. Taču kungs gaida jūs apžēlot. Tādēļ viņš ceļas, lai būtu jums žēlsirdīgs, jo kungs ir taisnas tiesas Dievs. Svētīti visi, kas cer uz viņu. Cijānas tauta, kas mīt Jeruzalemē, raudāt tev nebūs jāraud. Žēlot viņš žēlos. Kad tu klieksi, tikko sadzirdēs, tūdaļ atbildēs. Kungs jums dos sērmaizi un spaidūdeni, bet tavs skolotājs vairs neslēpsies. Pats savam acīm tu redzēsi savu skolotāju. Mums ir skolotājs, mums ir vadītājs, mums Dievs grib vairāk mums vadīt garā, viņš grib ievest pareizās lietās. Mums no tām bailēm jāiziet ir laukā. Kaut kādas lietas ir. Es nezinu, kas tā par Ēģipti zemi, kuram ir. Varbūt tā kādam ir slimība, varbūt tā kādam ir kaut kāds, nezinu, kaut kādus lēmumus tu pieņem, bet tu zini, par ko runā noteikti. Tu esi pieņems lēmumu, kaut ko darīt, tu neesi prasījis Dievam. Un Dievs to šodien ir pateikt. Nedar tā. Nožēlo to šodien un griezies pie manis. Un viņš runās. Tu zini, ka tu viņam prasīs, viņš runās. Viņš grib runāt. Viņš nerunā ar tiem, kas ir lepni. A kas ir lepns cilvēks? Mūsu, ja kas ir skatījies mūsu mācītāja Alekseja šo te mūziklu iziešana, izhod, tad praktiski viss tas ir būvēts uz vienas tēzes. Lepnums rada verdzību. I sev, i citiem. Un tas nozīmē, ka cilvēks ir lepns, viņš pats visu zina, viņam, tuvākos viņam īpaši tur nav, varbūt arī tur viņš tā kā augstāks par tiem tuvākiem, viņš ir augstāks par daudzām lietām, viņš visu zina, viņam Dievs ir teicis, jums ir dot pravieši, jums ir dot bauslība, dzīvojiet pēc tā, bet cilvēkam nevajag ne pravieši, ne bauslība, nu viņam tā kā to Dievu vajag kaut kāpēc, bet tā ne pa īstam tomēr, jo ja nu Dievs saka kaut ko tādu, kas man nepatīk un ko nu, Tad ir kaut kādas zonas, kuras varbūt tev rīt vai parīt būs jāpieņem lēmumus. Es gribu teikt, nepieņem lēmumu, bez tā, ja tu neesi parunājis ar Dievu. Nepieņem nekādu lēmumu. Tas ir tev brīdinājums, es nopietni. Dievs ir dzīves, viņš grib runāt. Un Dievs šeit ir runā. Varbūt nav īpaši patīkams lietas, bet atgriezies. No daudzām lietām mēs varam atgriezties. Kas šī elku kalpība ir? Elku kalpība ir dažāda. Tā varbūt ir vienkārši lieta, ka tu kurni. Tu kurni uz draudzi. Tu kurni uz tiem blakus sēdošiem. Zini, kas tas ir? Tu kurni uz Kristu. Tieši kā mēs te lasējam. Tu kurni uz Kristu. Tu aprunā ko? Tu aprunā Kristu. Tāpēc, ka Kristus miesa ir Kristus. Mums liekas, mēs sanākam šeit un šeit tā visi tādi, nu tādi pulciņš kaut kādi cilvēki, kaut kādi draugi. Nē, tā nav. Tev pret katram mums vienā pret otru jāizturās ļoti nopietni. Tāpēc, ka mēs esam Kristus miesa. Katrs. Saproti? Tas ir nopietni ļoti. Melot, nu tu vispār nevajag. Ir dažādas kaut kādas lietiņas, nu, pasaka, nu, kur tu drusciņi tur? Nu, ir kādreiz tā. Man ir arī bijis, kad es saku, nu, Dievs, es nekā tur nevaru šitā un tā pateikt, Dievs, tu man ļauj pateikt, nu tā kā ebreji, nu tā. Ne šā, ne tā. Nu, tā kā ne īsti patiesība, bet arī tā kā nesamelot, bet nevar teikt, ka tā būtu īsti patiesība. Un man ir bijis gan nevienmēr, bet ir bijis, ka Dievs man pats svētās, jūs padod to padomu, kā lai es tā pasaku, ka nesameloju, bet tomēr arī patiesību nepasaku. Ir kaut kādas lietas kā dažkārt, bet dažreiz ir tā, ka nevar. Vienkārši jāpasaka un viss. Tā arī. Tā kā, nu, es ļoti, ļoti lūdzu atgriezies no tās dzīves, ka tu neprasi Dievam.
lūdzu atgriezies. Ir kaut kāds moments, kad Dievs tev saka, atgriezies no tās dzīves, ka tu pieņēmi lēmumus neprasot Dievam. Un šeit man nezinu, kāpēc gribas manas mammas liecība pateikt. Tā nav manas mammas liecība, tā ir man kunga liecība pie manas mammas. Viņai atklāja, viņa bija sanatorijā, un pēkšņi tur kaut kāds pārbaudes arī pa velti iziet, zini, kā viņa aizgāja uz pārbaudē, viņa atklāja, ka viņai nierē vēzi. Un pateica, ka divu nedēļu laikā jāoperē, ja ne, viņa tur pusgadu laikā mirst vai kā. Viņa neticēja Dievam. Mana somīca abas ticēja Dievam, bet mana mamma ne mans teica, viņa neticēja Dievam. Nu, varbūt kaut kādas domas tur bijuši, it kā viņa bija iesvētīta, tas zini, kā jaunībā toreiz es tā biju pieņemts, to darīja, varbūt kaut kādi ticēja tie laika, bet tad nāca tie padomi laiki, un tā bija pavisam cita dzīve šajā Ēģipta zemē, vai ne? Tur visiem bija smjāsmējās par Dievu, un tā viņa dzīvoja. Un, bet tad viņa atbrauca atpakaļ, viņa parunājās ar savu draudzeni, kura bija daktere arī, un daktere teica, tā draudzene teica tā, viņa saka, es tev negribu veltiņu melot, ar to vēzi ir tā, viņu var operēt, un viņš uzreiz var viņu var tikt vaļā, bet viņš var arī pēkšņi sāk iet ļoti strauji tālāk. Nu, tu nevar paredzēt, kas notiks, ja? Un tā. Ir cilvēki, kuri nodzīvo ilgāk, ja viņi negriež neko. Viņi, nu, arī kaut kad aiziet, bet viņi tam nodzīvo ilgāk. Un manai mammai, protams, ka viņai bija ļoti bāls no šīs operācijas, viņa nezināja, ko dar, viņa bija izmisusi. Viņam uz bērnu neko daudz nestāstīja, viņa mums to pastāstīja, protams, pēc tam tikai. Bet viņa bija gājusi pa pilsētu, nezinājusi, ko darīt izmisumā. Nu, tu paliec viens ar šo problēmu. Tu paliec ļoti viens ar šo problēmu. Un viņa gāja garām baptistu dievnamam. Viņas māma gāja baptistu dievnamā kādreiz. Tā, tie vecvecāki, viņi baptisti bija kādreiz. Bet, nu, arī tur tā beigās laikām netik aktīvi. Bet viņa gāja garām šim dievnamam, tas viņai bērnībā bija bijis tūs, un viņa gāja iekšā. Tur bija vaļā durvis, tur kaut kas notika, viņa pat saka, es pat nezinu, kas tur notika, vai tas bija dievkopams, vai kas vienkārši durvis bija vaļais iegāja. Un es stāvēju tajā pašās beigās, viņa saka, es stāvēju, un viņa saka, es ticēju, ka tur taču, es pēkši noticēju, ka tur varētu būt tomēr Dievs, ka tas ir dievnāms, ka tas tomēr Dievs tur ir. Viņa saka, Dievs, viņa saka, nu, ko man darīt? Man tā operācija jātais vai nav jātais? Es nezinu, kas man jādara. Es esmu izmisusi. Es nezinu, ko darīt. Es esmu pārbijusies. Un neviens man nevar pateikt, kā vajag. Un viņa pēkšņi dzird ļoti skaidri. Nevajag operāciju. Netaisi. Un viņa pirmā reize mūžā dzirdēja Dievu. Un tad viņas, tad pēc tam nāk, kad es atgriežos vēl pie Dieva tur tajā vasarā. Un tad tikai tur nāk tas viss, kad... Mēs atgriežamies, un faktiski tā pa īsta viņa piedzima no augšienes, viņa piedzima jau no man, caur mani. Bet tas pirmais, kā Dievs viņu runā, viņa paklausīja. Viņa pieņēma drosmīgu lēmu, viņa netaisīja operāciju, bet nevis pati. Viņa pieņēma lēmu, tāpēc, ka viņa dzirdēja, viņai likās, ka viņa dzirdēja Dievu. Viņa sāk uzticēties. Un šis ir ļoti nopietnis moments, ka mēs sākam dzirdēt, un mēs sākam uzticēties, un mēs sākam darīt, kā viņš liek. Un tā ir ļoti interesanta dzīve. Viņš nekad tev neievedīs sliktā vietā. Viņš nekad tev nedarīs neko sliktu, tāpēc, ka viņš ir tavs tētis. Viņš nekad to nedarīs. Viņš ir dzīvības Dievs. Viņš tev vienmēr vedīs uz dzīvību. Viņš vienmēr tev vedīs uz dzīvības pļavām. Un kā mēs zinām, ir likums, par ko Liepāja runāja Dmitrijs, ka dzīvības likums aprī nāves likumu. Viņš mums tur bija ļoti jauks dievkalpums par šo tēmu. Dzīvības likums aprī nāves likumu. Un tā tam jābūt. Bet mums ir jāsadzird šī dzīvības likuma darbošanās. Mums jāsaprot, kā viņš darbojas. Un tur ir tā, ka mums vajag tomēr svētā gara padomu. Mēs paši neesam tik gudri. Ja mums liekas, ka mēs esam tik gudri, tad mēs esam lepni. Un lepniem Dievs pretojās. Ļoti vienkārša likumu schēma, kas darbojās pēc tam. Ja? Mums ir jāsaprot, kā darbojas šie likumi. Un šis likums ir tāds, ka mums ir vajag tajā, mums vajag šo paliekumu. Viņš ir mūsos. Mums ir jārunā, mums ir jāprasa. Mums ir jābūt draudzē. Dievvārdē teiks, nepametiet savas sapulces. Atgriezieties no saviem grēkiem. Ir, ka mēs vienreiz piedzīvojam no augšienes. Bet pēc tam, tomēr, ejot šo ceļu, mums ir dažādas lietas. Tam mēs kādam pārnodaram, tam mēs kaut ko. Tam mēs patiešām nonākam tādā
formātā, mēs kaut kur savā ticībā, ka mēs paliekam, nu, tik gudri, mums liekas, ka mēs esam vārda, un mēs sākam dzīvot pēc bauslības vārda, nevis pēc svētā gara vadības. Lai gan svētais gars, ieklausies, svētais gars tevi vadīs caur vārdu. Viņš vadīs tev caur vārdu, tev vārds ir jāzina, bet tev tomēr jāprasa padoms ir Dievam. Ja? Un šajā vietā es gribētu palūgt, varbūt, kad Egīlu, pēc tam es pabeigšu. Egīls runās par to, kā viņu Dievs te vadīja par tādām nopietām lietām, kas mums vēl stāv priekšā. Labdien visiem! Sveiks, Andri! Tur Lilijas stāv tajā pusē puķa. Man Lilijas ļoti nepatīk. Man nepatīk to Lilijas smaržu. Un ļoti var gadīties, ka Dievs sūtīs tevi tur, kur tev nepatīk. Un visbiežāk tā arī būs. Vismaz sākuma. Īpaši gadījums bija aizvakar Liepājā, kur notika dievkalpojums, un tur bija milzīga halle, un viss tas lielais koridors pilns ar lilijām. Tur izstāde tur bija. Un caur tai hallei, tam lielam koridoram bija jāiet uz zāli, kurā notika dievkalpojums. Un šīs te dienas, es vispirms runāšu par drusiņu par kaut ko citu, pēc tam par to vārdu, ko Dievs deva. Un viss šīs te četras dienas iepriekšējās bija samērā tāds grūts un saspringts. Tie, kas tajā piedalījās un kas ir lietas kursā, tie zina, kad mēs braucām tātad pa šīm pilsētām un dalījām flyers un aicinājām cilvēkus uz Dmitriju Makarenko šiem vadītiem dievkalpojumiem. Un neīpaši gribējās to darīt, vai ne, jaunieši? Nu, tā bija kā bija, vai ne? Ir viegli tev iet pie kāda, kas tev sagaida. Nu, aiziešu pie jums ciemos. O, jā, nu nāc. Mēs tev vēl uzcienāsim visu, sagaidīsim ar laipniem vārdiem visu. Ļoti viegli aiziet pie cilvēkiem, kas tev sagaida, kas tev ir atvērta. Bet, kad tu ej pie kāda, kas tev nepazīst, ko tu nepazīsti, un viņam stāsti lietas, kas viņam ir svešas, un pret kurām viņš attiecas vismaz ar aizdomām labākā gadījumā, ja ne tā kā ēzis, ādats uz ārpusu, ko tu gribi no mans? Man jāpērk kaut kas atkal, ko tev vajag no mans? Un vēl sliktāk, ja tev arī pasaka kādu ļaunu vārdu preti, ej tak tu uz poda, vai arī vēl labāk kaut ko jā. Un tad pavisam tā kā dūša apskrējās. Bet ja tu esi svētā gara vadīts un vēl, ja tev ir blakām cilvēks ar tādu pašu karstu vai vēl karstāku sirdi, kas grib iet un darīt Dievu darbu, ja jūs ejat vismaz pārī, ir viegli. Tad tas viss, ko tev cilvēki pasaka, tāds slikt, tas nolīst vienkārši tā kā ūdens, tā kā lietas. Un viss, un tas tavs sirdi īpaši neskar, varbūt mazliet. Bet Dieva vārdā teikt, svētīti jūs esat, ja manu vārdu dēļ, tu saki Jēzus, ja manu vārdu dēļ cilvēki jūs lamā neieredz dzen, svētīti jūs esat. Āmen. Un tas tā priecē. Un tajās brīžas, es biju tādas situācijas, es atcerējos to vārdu. Vau, man tā iekšā palika labi. Tāds miers atnāca. Viss kārtībā. Ok. Un vēl liels Dieva vīrs no Nigērijas. Viņš teica, nē, ja tu neesi sūtīts. Tātad, ja tu esi sūtīts, tad paklausu nē. Tas nozīmē, ka tur būs durvis vaļā, varbūt ne uzreiz, bet tas durvis atvērsies un tev sagaida svētības. Tur es atcerējos atkal to vietu, kur virsniekam bija slims kalps, un viņš sūtīja cilvēks, lai aicina Jēzum, lai Jēzus aizlūdz par šo slimo kalpu, un viņš teica tādas vārdas, ka viņš nav cienīgs, lai Jēzus iet viņa namā, ka pietiks tikai, ja Jēzus pateiks vienu vārdu, un viņš tic, viņam tā ticība bija, ka tas kalps kļūs vesels. Un es domāju, bet kā tas virsnieks,
Kā viņam varēja būt tāda ticība? Jēzus pats pēc tam brīnījās, viņš teica, ka nevienam Izraēlā viņš tādu ticību nav redzējis. No kurienes viņam bija tāda ticība? Bet acim redzot, tas viss pamatojās uz to visu, ko tas cilvēks darīja. Viņš bija militārs cilvēks, un viņš teica, ja es kādam padotājam, kādam no saviem kalpiem saku ej, tad viņš iet, ja kādam saku nāc, tad viņš nāk. Viņš bija šai struktūrā, šai hierarhijā. Viņš bija struktūrā, kas bija pakārtot, kur bija disciplīna, kur tas viss notika. Un tas pats arī ir ar Dievu. Lai kaut kādas lietas no viņa, lai no Dieva, nu, ne tā kā izlūktos, ne tā kā sasniegt, bet lai viņas atnāktu, lai apsolījumi, kas uz tevi runāt kādreiz tavā dzīvē, kas ir uz tevi teikt, lai viņi varētu piepildīties, nepietiek vien, lai tu būtu par tiem nomodā visu laiku lūgt, bet tev arī jābūt tajā visā apritē iekšā, tajā visā Dieva darbā, un jādara viss tas. Ja tu būsi Dieva mehānismā, tai Dieva plānā, tās lietas notiks. Dmitrijam Makarenko uz vienas grāmatas svāka, tur ir trīs zobrati attēls, tāds, kur trīs zobrati ir sazobē. Un nosaukumā bija minēts, divi vārdi bija dvižušie sila, tātad, nu, tā kā dzinējspēks. Bet sanāk tā, ja trīs zobrati ir sazobē, viņi nekādā viņi nav spēja griezties, tam vienam ir jāsalūst obligāti. Tāpēc, ka katrs nākošais griežas uz pretējo pusi un sanāk, ka tie divi to trešo salauzis. Un pirms tam es teicu, ka es redzēju Facebookā tādu labu ierakstu. Tikmēr, kamēr mans es, tātad mans ego, sēdēs tronī, es nevarēšu dzirdēt svēto garu un piepildīt viņu prātu savā dzīvē. Es nevarēšu izpildīt to, ko Dievs no manas grib. Tikmēr, kamēr mans es sēdēs tronī. Un tas trešais zobrats priekš mans, tas ir tas mans es. Es nevienmēr gribu paklausīt, es nevienmēr paklausu. Bet es esmu ļoti priecīgs par šiem te visiem Dievu kalpiem, kas pie mums tiks sūtīt, sakot ar Oren, amerikāņu, misionāriem, Dmitrī. Es visu tagad nenosaukšu. Un tas sausuma periods tikai beidzies ir. Un tas mākonītis parādījies ir plaukstas lielumā pie horizonta. Un tas saknes arvien vairāk saņem ūdeni, Vineta. Arvien vairāk tas koks saknes saņem ūdeni un dzīvā ūdens strauma arvien spēcīgāk, arvien spēcīgāk, arvien spēcīgāk. Es to tā jūtu priekš sevis. Un es esmu priecīgs par to. Es esmu ļoti priecīgs par to. Lielākā daļa no jums es pieļauju, ka zinu, ka 30. jūlijā būs, kā teica viens cilvēks, diena Dievam. Būs mums atkal tas pats pasākums, ikgadējais. Mēs viens otram pilsētā. Un tas pasākums paņem arī daudz enerģijas, un tā kā grūti, un nevienmēr var saprast, priekš kam tas vajadzīgs. Nu, priekš kam mēs to rīkojam, kas tā mērķa auditorija, un dzirnavu laukumā atkal būs diena Dievam, kurā mēs slavēsim to kungu, tā, lai dzird pilsētu. Un šogad ir pieņemts tāds lēmums arī, ka būs arī lūkšanas aktīvs, ik pa brīdim, attiecīgi pēc tā, kas sastādīts programmā. Un bija vēl joprojām iekšā tāds, nu tāds tā kā nesaprašana līdz galam priekš, kam tas ir vajadzīgs. Tad, kad mēs aizbraucam uz Rīgu, uz bāzes draudzi, un ko tur mums pateica Aleksejs, tātad mums galvenais virsmācītājs, viņam bija viens, pat ne viens, bet vairākas tādas frāzes, ja jūs negribat, lai jūs pilsētā skan Allah Akbar no musulmaņu mutēm, tad no pilsētas centrālajiem laukumiem ir jāskan blagas poķ, jība milisti vova viek. Jūs zināt to dziesmu? Vienu daļu zinu. Un tad pēc tam mums šeit bija sapulce, iznāca beigās, ka šajā projektā mēs tikai paliekam trīs draudzes, un tajā rītā es lūdzu Dievu, un Dievs man atvēra vārdu. Tas bija otrā laika 20. Otrā laika 20. Un tur ir aprakstīts situācija, kad Izraēlam draud milzīgas briesmas, ka milzīgs pārspēks ir nostājis viņam priekšā un grasās uzbrukt, un nav cerības. Nav cerības uz uzvaru, jo pārspēks ir milzīgs. Un šeit ir tie vārdi, kas bija vismaz zupas virtuvē, tur izprintēt un uzlikt iekšā uz papīra lapas. Šis nav jūsu karš, šī nav jūsu cīņa, bet tas ir Dieva karš.
Es tagad iedziļināšos te tikai dažās vietās, bet principā visā šajā 20. Nodaļā runa ir par to, ka mums paklausībā un attiecīgā kārtībā ir jāstāv Dievu priekšā. Labi, ne, paskatīsimies tomēr, paskatīsimies. Tas ir ļoti labs, tāda laba rakstvieta. Tā, un konkrēti. Nu jā, 17. Un šinī kaujā jums pašiem nebūs jākaujas, esiet tikai klāt, ieņemiet vietas un vērojiet, kā tas kungs, jūs, Jūda un tevi Jeruzālem izglābs. Nebīstieties un nesat apmulsuši, dodieties viņam rītdien uzbrukumā pretī, jo tas kungs būs ar jums. Tātad mums katram jābūt savā vietā, katram slavētājiem savā vietā, visiem pārējiem kalpotājiem savā vietā, lai organizētu šo pasākumu. Bet tālāk, kas notika? Kad nu nākamā rītā, jo agri viņi devās virzienā uz Tekojas līdzenumu, Jošafats nostājās viņu priekšā un sacīja, Jošafats tātad ķēniņš tajā laikā, klausat mani Jūdas un Jeruzālēmas iedzīvotāji, ticiet tam kungam jūsu dievam, un jūs būsiet nodrošināti, ticiet viņu praviešiem, tā jūs uzvarēsiet. Aleksejs ir mūsu pravietis. Un es ticu tam, ko viņš saka, vārds to apstiprinu. Un viņš deva rīkojumus kara pulkiem un sakārtoja dziedātājus tam kungam, lai viņi svētā glītumā teikt to kungu slavas dziesmās, iedami karavīriem pa priekšu un dziedādami, pateicieties tam kungam, jo viņa žēlastība paliek mūžīgi. Krieviski. Tūlīt es paņemšu Krievu bībeli. Tā otrā laiku tas bija Eklisijas. Vai kas tas bija? Kas tas Čisla. Alekam, jā. Tā, tik daudz variantu, vienam jābūt pareizējumi. Pirmā, otra, paralipomiņa, no tā. Tarāja par lipominon, 20. Jā. Исовещался он с народом и поставил певцов Господу, чтобы они в благолепии святыни, выступая перед выраженным, славословили и говорили, славьте Господа, ибо вовек милость Его. Та паша дзесмс варды, par kuriem runāja Aleksejs. Tā paša dziesma. Aleksejs, mūsu pravietis, deva konkrēti norādi, kas jādara un tieši konkrēti kāda dziesma jādzied. Un lai mainītos garīga atmosfēra mūsu pilsētā. Jo jūs visi zināt, cik smagi visu Ventspilī un grūti notiek. Te ir īpaši apstākļi. Mums ir īpaši nedraudzīga attieksme pret nevalstiskam organizācijām un tā tālāk. Un kas ir galvenais viss šajā teikt? Ka ir tik ļoti liela korupcija, ka tautai klājas tik grūti. Bezdievība, elgdievība un tam līdzīgas lietas. Un ko mums teica Dmitrijs Makārenko? Kas pirms tam vēl tika teikts? Šis ir jubilejas gads. Un lai notiek brīnums un tiek vienkārši brīnumainā kārtā samaksāts kredīts par šo namu. No kurienes var ņemt tādu lielu naudu? No kurienes?
Tas summa ir milzīga vienkārši, kas vēl mums jāsamaksā ir. Un Dmitrijs teica, tādi kā Lembergi gaida uz mums, lai mēs ejam pie viņiem, lai mēs viņiem sludinām, lai viņi var atgriezties, lai viņi var saņemt savu pestišanu glābšanu, var būt, ja viņi tam nepretosies. Bet tādēļ mums jārunā ar viņiem, lai viņiem Dievs var izmainīt saprašanu prātu, lai viņi var pieņemt tādus lēmumus un apmaksāt visu, kas nepieciešams Dieva darbam. Jo priekš kam bagātniekam jāsakrā ir viss šis bagātības. Viņš rauš un rauš un rauš un rauš, tā ir alkatība. To naudu viņi nekad nespēs iztērēt visu savu mūžu, vēl bērniem pietikt un vēl. Lai viss tā nāk pie taisnējiem. Tā saka Dievvārds. Man patīk tas. Slavu Dievam! Jā, vakar mēs ar Kati apzvanījām tos cilvēkus, kuri, tātad Ventspili šeit bija uz pasākumu, un kuri tātad nāca priekšā, nožēloja savus grēkus un aizpildīja anketas. Nu, teiksim tā, par nožēlu tie rezultāti nav pārāk spīdoši, bet tas ir tā, kā tikai izskatās. Viens no šiem cilvēkiem bija atbraucis 40 kilometrus, un viņš jau cienījamā vecumā, un trešdien viņam arī būtu jādodas nākamā nedēļā uz operāciju. Viņam ir ļaundabīgs limfmezgu glaudzējs, vajadzīga operācija. Viņš pats nemīja pie telefona. Viņš ir onkulis tai sievietei, kas atbildēja, un viņa raudot stāstīja par to situāciju. Viņa tic Dievam, un viņa saka, ka viņa lūdz katru dienu, un mēs neizrunājamies tik tālu kādā viņa konfesijā vai draudzē, bet tam nav īpašas nozīmes. Ja viņa ir šāda paļāvība, ticība Dievam, un šis cilvēks bija atbraucis ticībā un cerībā, jo vairāk nav uz ko paļauties. Kādreiz man, arī tā, ka es viss biju izmēģinājis, nu, Dievs palika par pēdējo salmiņu, izrādījies, ka tas salmiņš nav tik salmiņš, bet kārtīgs baļķis, pie ko var turēties, pat vairāk plosts ritīgi, ar ko var peldēt, un ar ko var izglābties. Un jā, mēs tad vēlāk lūksim, ja, par šiem cilvēkiem, tātad, kur atgriezās visos šais trijos pasākumos, gan Ventspilī, gan Liepājā, gan Kuldīgā. Mēs lūksim par tiem cilvēkiem, un arī varbūt par šiem slimajiem, ja, par vajadzībām, un iestāsimies kā draudze. Un rezultāts būs. Rezultāts būs. Mums jābūt nomodā. Mums jābūt nomodā un jāiestājas. Tiem cilvēkiem ir vajadzīgs tagad tā kā auklis. Tiešām tie ir jaundzimušie. Maz tādi bērniņi, kurus nevar pamest. Varbūt es netik spilgti jums to tagad varēju noraksturot, izstāstīt par šo rakstvietu un par šo vārdu, ko Dievs man deva, bet man tas iekšā rada tāda pilnīga pārliecība, ka viss būs ok. Un man tas izraisīja lielu jautrību, ko izlasījām tālāk pēc tam, beigās, te 20. Nodaļā, sanāk tā, ka pēc tam tas pasākums viens otram būs beidzies, un tā garīga atmosfēra pilsētā būs mainījusies. Kas notiks? Paskatieties, kas te beigās rakstīts ir. Dievs, te tai rakstvietā, ir sūta kaut kādas ļaunas varas, no aizsega, un ka tie Izraēli un Jūdas pretinieki apkauja cits citu. Un pēc tam, 25. Tieši tā, tad nāca Jošafats un viņa karapulki, lai tos aplaupītu, tātad jau tos mirušos, un atrada pie viņiem ļoti daudz mantu un lopu, drēbes un dārgas lietas, un viņi sev salaupīja tik daudz, ka pietrūka ļaužu, kas panes. Tā viņi pavadīja kādas trīs dienas pievākdami laupījumu, jo tas bija ļoti liels. Trīs dienas pēc tam mums būs svētības, neizmērojams, es ticu tam. Varbūt tie būs cilvēki, nevi obligāti materiālas vērtības, bet kaut kas notiks. Kaut kas noteikti notiks. Amen. Slavu Dievam. Ceturtā dienā, trešdien tiešraidi, mēs varēsim nākt un slavēt. Tieši tā. Amen. Nu, Egrils tā kā tā īpaši neuzsver to, ko es gribēju, lai viņš uzsver, bet es gribēju uzsver to, ka
mēs pieņemam lēmumu darboties, tad mums atkal jāvada šis te pasākums, tas ir no atbildība, tās visādi dokumenti, visādas atskaits, un, protams, kad pareizākais, ja tev ir šī divu gara vadība, ja jūs zinat, kāds bija pārsteigums, kad Egils sāka lasīt šo rakstvietu, viņš vēl nezināja īsti, ka tas saistās kopā ar to, ko mūsu mācīs Aleksējs teica tajā lūkšanā, Latvijas lūkšanā, 9. Kad mēs bijām. Viņš sāka viņu lasīt, un faktiski nu, kopā mēs tur nonācām pie tā, ka tā ir tā paša, ka tā ir tā dziesma, ka krīviski viņa skan, lagas, spuķi, ne, slavķie gospadība un vlāk, ka tā ir tā paša vieta, ka tas ir tas pats, par ko, tad ko varam teikt, Egils nemeklēja Bībelē, nu, kur tad Aleksējs tur to rakstīja, jā, paralipamē, nā, un tas tur, jā, nē, jā, Egils pilnīgi, pilnīgi neatkarīgi no visa tā, viņš vienkārši atšķīra Bībeli tajā dienā, viņš gribēja zināt, ko Dievs saka par to, jo viņam bija šīs šaubas, jā, Un tas, ko viņš teica, ja pēc tiem sausuma periodiem, tad, kad tu atgriezies un tu gribi Dieva darbā darboties, darīt, un tu nopietni tam pieeji, un tu lūdz, un tu meklē vārdu, Dievs sāk runāt, un viņš sāk vadīt, un tu daudz drosmīgāk var likt šos soļus, jo viņš ne tikai tev pasaka, jā, tā jādara, bet viņš vēl pasaka, jā, kas būs. Ja? Un vēl kas tev jādara būs pēc tam, vēl būs jāslavē, vēl būs tur trīs dienas laupījums jāvāc un brīvdienas jāpaņem. Laupījums jāvāc un vēl jāslavē veselu dienu, saprot, ja? Dievs grib vadīt mūs un tie ir Dieva dēli, kas ir tā kunga vadīti, tas ir svarīgi. Bet ir varbūt arī šie sausie laiki, tā kā Egils teica, ja? Kad tu nedzirdi viņu. Kad tu tausties, ej, un tev tad sanāk dusmas uz citiem, un pašām uz sevi, un uz citiem, un tad tu tā kā nedziri, tu tā kā nevar te iet iekšā, jo tev vajag vienu lietu, vajag atgriezties. Un tas nozīmē, ka tu saki, kungs, piedod. Piedod, ka es esmu tajā un tajā, jā, es zinu, ka tas nav pareizi. Jā, man slepnais raksturs tur vēl mani turēja. Jā, tā ir tikpat kā elgdievība, tikpat kā tevs nodošana, tikpat kā nodevība, tikpat kā netiklība, jā, es griežos atpakaļ. Jā, tas nebija pareizi. Tas nebija pareizi. Un tad, kad tu griezies atpakaļ, viņš sāk atkal runāt. Jo pirms tam tavs sirds jau nepieņem, un tavs auss jau negrib dzirdēt to, jo tev ir pašam savs. Tev ir savs lēmums, savs viedoklis, savs lietas, un tu ej par to dzīvi tā. Bet Dievs saka, es gribu tev palīdzēt, neej uz Ēģipti bez mana lēmuma. Neej tur iekšā, nepieņem lēmumus bez mana padoma, nedari to. Jo tev liekas, o, es esmu jau tik ilgi draudzē par kaut ko, un mēs varam iet, nevaram iet tā. Vislabākais ir šāds veids, kad tu dzirdi, kad ir apstiprinājums, un tu ej. Un varbūt tev neliksies, ka visi tik labi, bet tu zini, ka galā būs labi. Ja? Un tie ir tie īstie Dieva dēli un Dieva meitu ceļi, vat šie, ka tu esi Dieva gara vadīts. Ja? Un tur viņš var tev īpaši pasargāt, īpašas lietas izdarīt. Un vienmēr būs tā, ka ne tikai tu iegūsi, vienmēr būs kāds vēl blakām, kas iegūs no tā. Jo mēs esam par svētību šai zemē, mēs esam par svētības šai tautai. Mēs esam svētība, es esmu svētība nelāsts. Es esmu svētība nelāsts. Es esmu svētība nelāsts. Man ir savādāk. Un ja tu atceries, es kaut kā par to domāju, Šīs šais dienās būdam līdzi Dmitrija dievkalpojumos, es esmu tik priecīgi, ka varēju būt visur dzirdēt nu, šo te svētā garu vadību un varbūt pat starp tiem vārdiem kaut ko varēju dzirdēt, vai ne? Un tad, kad viņš arī runāja par šo jauno radījumu, es nezinu vairs, kurā pilsētā tas bija, bet tad tu sāc domāt, jā, bet jauns radījums, tas ir tas pats, ka Kristus augšām ceļoties, viņam bija savādāk arī miesa. Atceries? Viņam bija augšām ceļoties, kaut kas savādāks viss bija, ja? Un mums tā patās ir, mums jāpieņem drosme ir, pateikt nē visādām slimībām, nē visām lietām, un skatīties uz krustu. Tieši tā patās, kā Ēģiptē Mozes lika skatīties uz šo vara čūsku, kad cilvēks sāka slimot. Es ko sāku slimot? Aiz paštaisnības. Aiz tā, ka negāja pakaļ, ka neklausīja Dievam, neklausīja to, ko Mozes saka, nebija šajā zobratu sistēmā, ja? Kas likās, kas tevi lauž. Tur bija divi zobrati. Tāpat tās bija Dievs un bija Mozus, un viņi kopā lauza cilvēks. Viņiem likās, ka viņiem liek darīt to, ko nepatīk. Viņiem bija jēt to, ko viņi negrib. Viņiem bija jācīvot tur, ko viņi negrib. Viņiem viss nepatika. Viņi bija pieraduši Ēģiptē pukstēt, stenēt un kurnēt kā vērgi. Viņi to turpināja arī tur.
Un šeit arī tajā 30. vēl, ne, šeit ir Jāņa 3. Nodaļa, 9. Pants par šo augšām celšanos, par šo piedzimšanu augšienas. Tad Nikodēms, Nikodēmam jautāja, Nikodēms jautāja, kā tas var notikt? Nu, par to, par tā, ka jāpiedzimst no gara, ja? Jo, ja es, nu, sāksim ātrāk, tur, 8. Pants. Vējš pūš, kur grib, un tu dzirdi tās skaņu, bet tu nezini, no kurienes tas nāk un kur iet. Tā ir ar katru, kas piedzimst no gara. Gara vadības sākas. Nikodēms viņam jautāja, kā tas var notikt? Jēzus viņam atbildēja, tu esi Izraēlas skolotājs, un tu to nezini? Patiesi, patiesi, es tev saku, mēs runājam to, ko zinām, un liecinām to, ko esam redzējuši, bet jūs liecību nepieņemat. Un tas vēl atgriežas, ko tu zini par Kristu, ko tu zini par Dieva darbiem, un par ko tu liecini. Ja es jums runāju par zemes lietām, un jūs neticat, kā jūs ticēsiet tad, kad es runāšu par debesis lietām? Jo neviens nav uzkāpis debesīs kā vienīgi tas, kas no debesīm nokāpis, cilvēka dēls. Un, kā Mozus čūsku ir paaugstinājis tuksnesī, tāpat jāto paaugstinātam cilvēka dēlam, lai ikvienam, kas viņam tic, būtu mūžīgā dzīvība. Jo Dievs tā pasauli mīlēja, ka deva savu vienpiedzimušo dēlu, lai ik viens, kas viņam tic, nepazustu, bet tam būtu mūžīgā dzīvība. Nevis vienkārši nepazustu, nevis vienkārši kaut kā glābts, nevis vienkārši kaut kāds dziedinājums, nevis vienkārši mūžīgo dzīvību Dievs ir atnesis. Un tas būs kaut kas īpašs. Mums par to ir jādomā arī. Jo Dievs sūtīs savu dēlu pasaulē, nevis lai pasauli tiesātu, bet lai pasaules ar viņu tiktu glābtu. Uz kurien glābtu? Kam? Kāpēc? Mūžīgai dzīvībai. No mums iekšienas vērdiem šī mūžīgā dzīvība. Šis svētais gars, kas ir mūsos, viņš grib pieaugt. Viņš ir saikni ar debesīm, kas vedo šo saikni ar debesīm. Tāpēc lūdz daudz mēlēs. Lūdz mēlēs. Nebaidies no tā. Te būtu jābūt tā, ka šeit ienāk iekšā, tad jau te visi kaut kur šeit būtu skaņa jau, kāpēc es pieaudzinu. Ja es citu nevaru, vismaz šeit dievnamā, man pieaug svētā gara vadība, man pieaug iekšējais cilvēks, tas, kas man ir iestādis, šis gars, viņš pieaug kā? Mēs pagodinām to kungu runājot mēlēs, mēs viņu slavējam garā, kā? Runājot mēlēs, kāpēc? Bībelē rakstīts. Un lai arī, ko tev neteikt kāds kaut kāds cilvēks. Lai tev nestāstīt kaut kādas lietas, ko Pāvils tur teicis, ka labāk tu nerunāt mēlēs. Jā, ja es runātu visu dievkalpoju mēlēs, tad man vajag tulkotāju. Bet ja es pagodinu to kungu, mēs kopā slavējam viņu. Kā? Runājot mēlēs. Un tas ir normāli. Un dari to. Neļauj sev apmuļķot. Ja kāds to nedara un nezin, kas tas ir, tad neklausi viņam. Tu zini, ko tu dari. Tātad, kas tic viņam, tas netiek tiesāts. Bet kas netic, tas jau ir notiesāts, jo tas nav ticējis Dieva vienpiedzimušā dēla vārdam. Tiesas spriedums ir tāds, ka gaisma ir nāks pasaulē, bet cilvēki ir iemīlējuši tumsu vairāk nekā gaismu. Tādēļ, ka viņu darbi bija ļauni. Kāpēc viņi bija ļauni tie darbi? Tāpēc, ka nebija saskņot ar Dievu. Nebija Dievam parvacīts padoms. Tas ir tāpatās, ka teiksim, Ja man kāds būtu, nezinu, kaut kāds 2007-2008. Gadā teicis, ka mums būs kaut kādu zupas virtu, es pateiktu, tu esi traks. Tu esi vienkārši traks kādu zupas virtu. Bet 9. Gadā rudenī atbrauca Andrejs Čišenko. Viņš no rīta braukdams, protams, pēc brokastīm lūdza par mums. Viņš man uzliekot rokas pateica, tava draudze ēdinās tautu. Es domāju, ārprāts, es stāvēju. Un es jūtu, ka tas ir Dievs, kas runā nevis Čišenko. Es domāju, ko mēs dosim, maza draudzīte? Kam mēs un nāk 8. Gads jau sācies, jau krīze sākusies? Tad mums, es vēl taisni biju domājis, kā, nezinu, varētu draudzes cilvēkiem palīdzēt kaut kā, nu jo grūti laiki. A mums taisa grūtos laikos atnāk Dievs un pasaka, jūs barosiet tautu. Un tā arī senās 2010. Gada janvārī un sākas tādāt zupas virtu. Neko nezinot, neko nesaprotot, kāpēc bija drosmi iet iekšā. Svētais gars dev vārdu, tad viņš par to rūpēsies. Nu, neteiksim, ka ļoti vienkārši. Tur tie zobrati bija nevienkārši visādi. Ja? Un kas tik tu nav strādājis tajā virtuvē? Ja? Bet tas ir tas, ko Dievs atklā. Mēs ejam tajā iekšā. Mēs ticam viņa vārdām. Un kad tu ej iekšā viņa vārdām, šis viņš dod gaismu. Viņš dod šo zaļo gaismu tev, vai ne?
Jā, un tie, kas nenāk pie tās gaismas, tie, kas neprasa, viņš saka, tie jau ir nosodīti, ja? Jo viņiem visi jādara pašiem. Dievs grib, lai mēs atgriežamies šajos ceļos, kur mēs sākam dzirdēt Dievu. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Ka mēs klausamies, ko viņš saka, nevis mēs, un uzmanīgi klausamies, ko mēs runājam. Tas ir tas, ko Dmitrijs, man liekas, sludināja, par šiem vārdiem, kas ir mūsu mutē. Dzīvība un nāve ir mūsu mutē. Dzīvība un nāve ir mūsu pašu mutē. Un tas ir nopietni. Un tas ir nopietni. Bet mēs reizēm dzīvojam, būdami draudzē, un, un it kā jau, nu, tā kā, un ne tikai mūsu draudzē, es nesaku tikai uz mūsu vispār, tu apkārt paklausies. Tu satiecies ar draudzes cilvēkiem. Pēkšņi pirms divkalpojuma. Tik reti tu dzirdi, ka tu satiecies ar cilvēku un saki, kādu vārdu es vakar lasīju, tu zini? Tāds vārds bija. Es gan apkritu. Nu, vai kaut ko tā, ja? Ja es šorīt uzcēlos, man šī dziesma skanēja galvā. Vai, teiksim, zini, man vakar Dievs runāja, man bija jālūdz par tādu un tādu cilvēku. Es pusstundu lūdzu mēlē, es nezinu, par ko es lūdzu. Tās būtu normālas Dieva bērnu sarunas, saprot? Nākot uz šeien, bet ko mēs dzirdam bieži vien? Vai es tur pasūtīju tādu lupatu, vēl es nopirku šito, un tur bija šitāda atlaide, un tu zini, tā kaimiņiem tā tur galīgi, tur vispār viņi šausmīgi, viņi vajadzētu vispār, ka viņi vispār pazust no zemes viss. Jā, tāds ir mūsu runas bieži vien. Mēs nerunājam kā divi bērni, mēs runājam trakāk nekā pasauli brīžam. Ar ko ir mūsu sirdis pilnas? Vai mēs ļaujam vadīt Dievam sevi? Tāpēc es tevi iesaku, ka tu atnāci uz šeit. Vismaz, tad sauc lūgt mēlēs, palūdzat kādu, vai vismaz centies nepļāpāt šīs muļķīgās runas pa veikaliem. Lai nav jāatnāk Kristum un ar čēdi viss, ar plekni viss jāizdzen ārā. Un jāsāk no jauna viss. Veikalam nav vieta divnamā. Ar šitām tām lietām citur parunājies. Es jau nesaku, ka veikalu vispār nevajag, vajag veikals, nu viss kaut ko vajag, ja? Bet, lai tas nav galvenais tomēr, tā mūsu dzīvē, ja? Dievs saka, atgriezies no šiem ceļiem, atgriezies no saviem miesīgiem lēmumiem, nedari to, ko šodien negais Dievs saka, nedari to, ko tu gribēji darīt. Ja tu zini, ka es esmu Dieva dēls, ja tu zini, un tu neatsakies no manis, tad meklē garā manu vārdu. Meklē manu apstiprinājumu. Atgriezies atpakaļ pie šī vārda. Atgriezies atpakaļ. Nedari to, jo tevi priekšā gaida kaut kas nelabs. Nedari to. Ej ar mani kopā. Es gribu runāt ar mums. Viņš grib runāt ar mums, saproti. Viņš grib runāt ar tevi, ar mani. Varbūt tu bieži to neesi darījis. Tad šī diena ir tā, kad jāsāk. Es tev pateikšu, šī ir tā diena, kad jāsāk. Tas arī viss, kā tas notiks. Tu vienkārši varbūt lasīsi Bībeli tā, kā to darīja Egils. Viņš lasīja Bībeli, un viņš jūta, šis ir. Un tu jūtīsi, šis ir. Tas ir tieši tam. Tāpēc, ka šorīt es lasīju, un es netiek vaļā no šīs te stūrgalvīgās tautas. Es domāju, nē, šito nē. Kaut ko citu, Dievs, varbūt kaut ko citu. Es tur, bet es jūtu, ka tas vārds, nu, kaut kā kustina. Tāpēc tas ir vārds arī man, ne tikai jums, man arī jāuzmanās ir. Es it kā tagad nezinu tādu kaut kādu ļoti tādu lēmu, bet varbūt man rīt, parīt vai pēcpusdien man būs kaut kāda doma, ka es gribu pieņemt lēmumu kaut kādu. Varbūt tas būs kaut kāds dusmu brīdis, jo dusmā saule noriet. Tad mēs paši gribam, mums ir ātri vajag, ātri, viss vajag ātri. Vēlns vienmēr tev teiks, ātri vajag. Nevajag ātri. Vajag lēni pieņemt lēmumu. Tā, lai tu dzird, ko Dievs tev saka. Nesteidzies, jo viņi Ēģiptē negāja uz priekšu, kamēr tas stabs negāja. Viņa negāja, viņa stāvēja un viss. Un gaidīja. Un Dievs tev atsaka, gaidi tad. Bet vispār ir laiks. Pateikt, Dievs, es atsakos, jā, es gribu būt Dieva gara vadīts. Es gribu būt vadīts tā, ka es jau sāku dzirdēt. Tas ir katram vajadzīgs, tas katram ir dots. Ko tu zini par Kristu? Par ko tu viņu turi? Ja viņš ir Dieva dēls, tāpat tās kā Pēterim, tad viņš saka, es uz tevi celšu draudzi. Es uz tevis celšu draudzi. Tas nozīmē, ka tu būsi cilvēks, kurš pirmām kārtām, lai tu klausītu viņu savās ikdienas lietās, tu pirmām kārtām jau cilvēkam, kurš saka, es klausu taviem diviem baušļiem, nav jau daudz tie bauši šiem jaunās darības kristiešiem. Divi baušļi, kas piepildu visu. Un uzdevums lielais.
Lielais uzdevums – neapklust, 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 neapklust. Un es tev teikšu, ja tu ej kaut kur uz ielām, kaut ko dari, vai kaut ko, viena lieta ir. Ja tu nezini, ko teikt, stāsti liecības. Jo liecības nav tavas. Liecības nepieder nevienam citam, kā pašam Kristum un viņa garam. Un tikko tu runās liecības, nedomā, ka tu esi kaut kāds lielies. Tu nelielies, tu lielies ar to kungu. Un tas ir Bībelē teikts, lielies ar to kungu. Nelielies ar savām lupatām, nelielies ar savām desmit apģērbiem, nelielies ar vēl kaut kādām lietām, lielies ar to kungu. Bet mums bieži vien ir, ka mēs lielamies ar visādām mantām. Un saka, o, ko man Dievs svētīs? Dievs tevi svētīs vislabāk ar viņu vārdu, ar viņu brīnumu darbiem, ar viņu lietām, kas ved uz debesīm. Tas ir pats lielākais, kas tev ir dots. Un pārējais viss teikt palīdz klāt. Amen. Un tagad es varbūt gribētu, ka mēs pienesam ziedojumu. Jo ziedojums atver debesu, pēc tam lūksim. Lūksim par šo atgriešanos šajā vietā, kur Dievs runā, un ka mūsu lēmumu nav jāpieņem pašiem, lai mēs neiet nepareizu ceļu. Un tas nav tā kā par nosodījumu, nu to Dievs tagad tev pletni, tagad dzīs pa kaut kādu ceļu. Nē, viņš tev aicinās, viņš teik, šeit durvis ir vaļā, tā, tur nei, tur ir bedre, tur ir kaut kādi zvēri, tur nevajag. Es tev vedu cauri visiem likumiem, cauri visām, es tev vedu cauri visām. Un tās ir mūsu ļoti individuālās attiecības vienam ar otru, ar Kristu. Viņam ir vajadzīga šī lieta. Kāpēc? Tāpēc, ka mums pirmkārt vajadzīga. Ko es lasu? Katrs, kas to nedara, viņš jau pats sevi ir nosodījis, kas neiet pie gaismas. Ja? Mēs esam piedzimuši no augšienes, mēs esam īpaši, mēs esam gara vadīti. Augšien, piedzimt no augšienes, tas nozīmē, ka mēs esam piedzimuši priekš debesīm. Miesa mums bija vienmēr, bet mēs nebijām dzimuši debesīm. Tagad mēs esam dzimuši debesīm. Tālāk tur ir daudzās kolosiešiem rakstīts, ka ja jūs esat tagad piedzimuši, tad dzīvojiet, sakņojieties, turieties Kristu. Sakņojies viņā. Ja? Kā sakņojies? Viņš tev grib runāt, veidot sadraudzību. Veidot saikni viņš grib. Viņš tev pasargās, viņš dos mums visu, ko vajag. Viņš mums ievadīs pareizās lietās. Varbūt kļūdīsimies, bet mums atkal ir laiks atgriezties, atkal nožot, atkal iet to ceļu. Un tā mēs varam tālu un daudz aiziet un uzvarētē būt vienmēr. Halleluja, kungs. Sorobo sidabēkē, šitā pasītī, dobo sītī. Paņem savu upurtaikt un mēs atvērsim debesis, lai mūsu lūkšanas patiešām ir dzirdamas, jo mums jālūdz tālāk ir vēl par šiem slimajiem. Un tas ir tik labi un tik patīkami, kad cilvēki reāli dziedinās, ka debesis ir tuvu klāt pienākušas viņam. Kā? Caur mūsu lūkšanām, caur mūsu ticību, caur to, ka mēs nepametam savus sapulces. Daudzi pamet, bet mēs nepametam. Daudzi, kas uz šeit ir atnākuši, zini, kas ir? Dabūju vīru, pazuda no šeins. Dabūju sievu, pazuda no šeins. Dabūju mašīnu, darbu, vēl kaut ko, pazuda no šeins. Nevajadzēja. Nu kā, tur tam Jēzum bija tajā noliktava, ko vajadzēja to paņēma, vairāk nevajag. Bet atstāt, pašu galveno dimantu nepaņēma. Tā ir mūžība. Var aiziet no šī ceļa. Bet Dievs saka, neaizēj. Izvēlies dzīvību. Tāpēc tad atveram tagad debesis ar šiem pienesumiem. Un tad lūdzam paši par sevi un lūdzam par saviem namiem, lūdzam par saviem tuvajiem. Tad es gribētu, ka mēs tādā veidā tad lūdzam. Vispār mums ir kāds, kas grib atgriezties. Laikam nav visi ir. Ticīgie, jau, ja? Bet mēs varam atgriezties saviem nepareiziem ceļiem, kā stūrgalvīga tauta. Un nevajag sevi varbūt nosodīt, bet nevajag arī palikt šajā lepnumā. Pašam jāatzīstās, jo lepniem Dievs pretojas. Un tas ir vārds, kam nevar apiet apkārt. Nevajag būt lepnam, vajag meklēt šo palīdzību. Vajag ieklausīties praviešos, vajag ieklausīties. Un arī šajā teokrātijā, to, ko šīs dienas Dmitrijs viņš bija sūtnis, viņš ir atsūtīts pravietis. Viņš ne visu runāja patīkam. Viņš nav, kas runā medus evaņģēlī. Nē, viņš to nedara. Bet viņam deg sirds par tiem, kas iet pazušanā. Viņš dod šo iespēju. Mums katram ir dod šī iespēja. Un šodien Dievs runā. Atgriezies, lai runātos ar mani. Nepieņem nevienu lēmumu bez manas klātbūtnes. Nepieņems bez maniem padomiem, Dievs saka. Jo tas, ko Dievs tev pateiks, tam Sātans nevarēs klāt pieķerties. Jo tie ir Dieva dēli un Dieva meitas, kas ir gara vadīti. Un Velns to zina. Un ja tev nav atbilde, tad viņš zina, ka tu pats esi pieņems lēmumu. Un tev var uzbrukt. Un tu zaudēsi.
Halleluja. Slavu te, kungs, mēs pienesam tev, kungs, šo upuri. Mums, lai debesis būtu vaļā. Un lai mēs varētu runāties ar tev. Patiešām, tēvs, mēs negribam būt kā šī tauta. Ne Jeremijas 4. Nodaļā. Ne Jesajas 3. Nodaļā. Ne, tēvs. Mēs gribam būt kā šīs Nikodēmas, kas piedzim no augšiem.